Un čau tauta, ko jāieskrien nopeldēties, vai precīzāk pastāvēt ūdenī. Pat reizām ir ok, Bet tā jau liekas augsti jau nākot uz šejienu, blin. Nestoties, ka +8 grādi. Bet tā būs pie -8. Būs jau trakāk. Nav slikti. Pagājušreiz pie +14 likās augstāks ūdens. Jūriņā tas ir, kad ilgi jāiet. Oi, labinieks! Jāiekrīt. Bet ūdens ir silts, reāli silts. Ko tālu tu varat apstīties uz manīm? Ir labinieks. Kruta. Nedrīkst tak atstāt jūriņu ne nedēļu bez apmeklējuma. Kā tik tā? Teikšu, sekošana Jēzum maina dzīvi radikāli, īsāk sakot, tā es peldējos aliņos, degvīnā. Viņš šampānietis bija kā sula. Pieņem Kristu, pēkšņi lietas tiek mainītas. Degvīns tiek nomainīts pret swimming. Bet superīgi, tagad ir forši, superīgi. Jāpaiet dziļāk bišķiņ. Labinieks. Oi, cik labi. Tā kā ziniet, tautieši, ir vajadzīgs tikai Jēzus. Pirmais solis. Noticēt Jēzum. Atmest visas tās murgainās maiņticības, kam daudz tauta tic. Ticēt Jēzum, ko Dievs ir sūtījis uz šo zemi, kurš ir miris par mūsu grēkiem, lai mums nav jāmirst, halleluja, lai mēs varam dzīvot, priecāties visādos laikos un laikmetos. Un tāpēc, jebkurš, kurš piesaugs Jēzus Kristus vārdu, tiks izglābts. Viņa vārds tiks ierakstīts dzīvības grāmatā, un viss mainīsies, halleluja, slava Dievam. Un bez tam ir vēl viens ļoti svarīgs moments, ļoti svarīgs. Pieņem, tas ir viens. Pēc tam ir sekot, jo Jēzus jau gribēs, viņš jau negribēs iet uz naktsklubu atkal pumpēt aliņus kopā ar Degvīnu un ar Konstantīnu. Viņš varbūt gribēs iet peldēties, saprotiet? Peldēties. Mēs kaut kādu vēl atrakciju. Oi, cik labi, tagad ir vienkārši super. Tagad es vienkārši kaifoju, vienkārši man nav augsts, tagad ir vienkārši kolosāli. Nebūtu vēl telefons jātur līdzi rokās. Bet kaut kā neizdarīs pat pišika dēļ. Tā kā ziniet, tautieši, jums ir vajadzīgs tikai Jēzus, jūs neziniet, kā viņu pieņemt. Tad vienkārši saki, mīļais Jēzu, es tev ticu, ka tu esi Dieva dāvana sūtīta mums. Un es lūdzu, Jēzu, ienāc manā sirdī un atklājies man, lai es tevi pazītu personīgi. Halleluja, un vadi mani pa savu taisnības ceļu, savu vārdu dēļ. Un viss vienkārši seko, viņam būs forši.
Tā man pulksteņa līdz nav, pulkstenis iet video. Es apstīšos, cik es jau te stāvu. Tā, ekrāns bišķi padzisis ir. Opā! Labinieks, tauta, labinieks. Ko labi, iešu lēnāk gar ārā. Slava Dievam par tik foršu rītu. Nācu šajien, negribējās iet. Likās, ka būs baigi augsti. Bet nav tik traki. Ejam ārā. Gribētos jau ienirt. Bet es kaut kur silikona cepurīti pazaudēju savējo. Silikona cepurīti forši. Ka nirsti. Tā galva nejūt augstumu, vienkārši ūdens. Nu, seja jūt, protams, bet tā ir forši. Oi, šodien tak ir svētdiena, pats aizmirst uz brīdi. Šodien tak ir svētdiena, jāiet slavēt to kungu uz dievkalpojumu. Ot, starp citu, Dievs gribēs tevi redzēt dievkalpojumā. Halleluja! Jo dievkalpojums, draugi, ir kā restorāns. Kā restorāns miesīgajam cilvēkam. Miesīgais cilvēks iet uz restorānu, lai pabarotu miesu. Garīgais cilvēks dodās uz dievkalpojumu, lai pabarotu garu. Oi, un tur ir forši, tur visādi brāļi, māsas, visi sanākuši kopā savējie. Mācītājs uztaisīs, uzklājis galdu ir, dalījis visādus gardumus. Superīgi vienkārši. Pats tik žēl, ka cilvēki ir daudzi, kas tagad ir pamodušies uz pohām ar tukšumu sirdī. Un dzīve liekas bezcerīga, ka visi iet uz norietu. Bet tad Dieva viss iet tik uz augšu, halleluja. Superīgi. Halleluja, slavu Dievam. Jā, pārsteidzoši ūdens varētu teikt, nav ladains, ir viņš tāds normāls. Pat vasarā tāds ūdens. Ir pat augstāks ūdens citreiz bijis vasarā nekā tagad. Labinieks! Šoreiz viens kopā svēto garu. Ceru, ka nākamais sieviņa pievienosies. Sieviņa jau šo visu uzsāka. Sieva iegāja ziemā, nopeldējās, es domāju, ko tad es nevarēju no sākuma iegāja līdz potītēm, domāju, priekš kam? Nafik man to nevajag. Bet laikam ejot, vajadzēja stiprināt sievu, atbalstīt, nākt līdzi, un tad jau aizgāja tā tēma. Tagad sieva bišķiņ ir atpakaļ peldēšanas tēmā. Es joprojām turu. Es ja tā uzsāku kaut ko, tad es parasti eju līdz galam, halleluja. Nu, ko tauta? Labi. Bija prieks pabūt ar jums, pafilmēt jūriņa. Izstāsta, ka vasarā nekāda atšķirība. Tikai cilvēki nav kā darba dienā. Nu, čau visiem. Svētības.